Ātri pasaka vienu vārdu. Vēja gaudu. Jā, aiziet. Vēja gaudu. Izturi nepārtrauktu smieklu un joku karuseli, jo Normunds Jakušonoks un Tipa orķestris nemirkli nav nopietni. Pieci pliki jaunieši un omīte. Ar cigāru zobos un šampāniešu pudelu rokās. Skaties Latvijā iemīļotās mūzikas raidījumu Dzintara dziesmas. Sestdien 5:30 vakarā kanālā LNT. Draudzīgas sarunas par mīļākajām dziesmām kopā ar raidījumu lieldraugu mobilo sakaru operātoru Amigo.